Vienā no mūsu iepriekšējiem raidījumiem redzējām šo mikroviļu krāsni, kur mēs iztīrījām. Es nepārteicos, es to saucu par raidījumu, tagad ņemot vērā to, cik daudz jūs man esat, par ko man liels prieks. Šodienas tēma – teikanna. Citiem vārdiem sakot – teikanna un kaļķis. Kā no tā tikt vaļā? Ņemam citrons kā. Un beram iekšā. Protams, ka tur mums ir jau ūdens. Uzvāram. Citrons kā tiks galā ar netīro darbību.